Pamatīga gatavošanās eksāmenu sesijai sekmējusi visai mierīgu pirmā eksāmenu norisi. Tā par šodien aizvadīto eksāmenu latviešu valodā optimālajā līmenī un latviešu valodā un literatūrā augstākā sarežģītības līmenī saka Valsts izglītības satura centrā. Centram nav informācijas par kādiem būtiskiem pārkāpumiem, piemēram, eksāmenu uzdevumu nopludināšanu, un tas liek secināt, ka eksāmenu sesija iesākusies labi. Mēs esam saņēmuši no visas Latvijas tātad, nedaudz vairāk kā 50 zvanus par dažādām norises jautājumiem, bet ņemot vairāk kā eksāmenus kopumā kārto 14 tūkstoši skolēnu tātad optimālajā līmenī un vairāk kā 3,5 tūkstošu augstākajā līmenī, tad šis, protams, zvanu skaits nav ļoti liels. Es teiktu, ka lielu daļu no jautājumiem mēs mēģinājām risināt, protams, ar skolām arī pagājušajā nedēļā. Kopumā nav bijuši tādu gadījumu, par kuriem mēs teiktu, ka tie nebūtu atrisināti vai ka tie būtu tiešām kādi ārkārtēji gadījumi. Valsts izglītības satura centrā pauž cerību, ka tikpat mierīgi noritēs arī nākamie centralizētie eksāmeni. Ja radīsies sarežģījumi, centra komanda tos risinās. Nākamais eksāmens programmēšanā gaidāms trešdien.